I got zero friends. Woohoo! Monkey black co- Laižam uz Upesciems Pump Track. Cerams, viss izdosies, tur labi lecieni. Braucam kopā ar Niku Milanu. Un cerams, ir būs chill. Let's go! Ja tagad nestrādās, viss ir kļusies būs. Kas tas pa pulksteni? Давай лежим. О! Окей, венчир. Давай. Skriezi tev pumpu, Milan. Kas? Skriezi tev pumpiņu. Labs skateparks. You feel me, dog? Vārģ. Dropping in. Opa! Ah. Ok, bija gandrīz. Dibens svīst. Ok, saku dogīt. Labā, tā ir rozā piņata. Senders. Čīsti pa smūko. Nu labi, nobeigt arī mask. Turmā. O, šīs turās. Čīng čong. Tas ir Milāns. Tā kā tu viņu pievēl? Zini, cik tu ir ņūtons vai? Cik tu vēl? Cik tu būtu 54 ņūtons? 54 ņūtons, dāji vēl. Tu saprati, ka tu tā viņu nepievilks? Kā tad tu gribi, lai es velku viņu? Nu, pacel viņu. O, cīsiņi. Ko? Nē, paldies. Skaries banānu. Paņem. Kā tu izdari šī dā? Jā. Paga. Šī dā. Skari. Bum. Bum. Un te tevc. Skibidibi. Nepie kakā biksis. Es domāju, būs labi. Paiš, kas esi? Pa. Tu pievelc vēl savāk tomu teicinostīs, ka tu ritini vēl uz... Bļaļ! Ritini, papi! Satrad viņu! Milans mācās skrūvēt! Nu, ja viņš uz pareizu pusi to dara... Var? A kā es šito pievelkšu? Jā? Ņem tik to, var vien nevis. Paldies! Kā vien? Kā es neteicu?
Jā, tu viss par skruvēji? Tur var skruvēt un skruvēt. Es vienās, kad ir. Tur spēka viņam vispār nav. Jesi. Šobu man tā pielušku vaļā nav razdabūt. Nā, tev nevajag. O, un tas jau turās. Viņš tur vispār es varu tā. Bam. Nē, šito skruvējam no smagu. Demikus nevajag ar netīram. Vai jā, man tīši. Pagad, pagad. Kur tu esi seškam tevi? Kā šādi viņš papīja? A, tu nevar? A, var? Opa! Eu! Koliet! Eu! Ai! Opa! Pareiks, tēti! Pateiksi, okei. Nu, ka rokas nosta! Ну куда? Ты сплял, что рука? Давай челлендж. Зинкадо? Вип оф. Вип оф. Ну варам. Нектари? Арбуз. Арбуз? Šobnod! Kurš pirmais? Tu esi kāds triks? Kā mīts, dirš? Tu ne. Bēs tie filmē. Dā, Milans lido uz Vipofu. Viņam traucē kaut kāds maziņš bēbīts. Tā, viņš apdzena. Un... Obā, redzē. Čels svīst. Bet viņam... Ej... Kāds ātrais megalodons. Uzvarē. Nu, Vipofā tu uzvarēji. Es? Jā. Es? Jā. Es? Nē. Nē? Tu? Tāks. Kas mums šeit ir? Varētu kaut dumu uzlikt? Milan, varētu uzlikt pa vienam augšā? Nē. Jā? Tāks mums te ir. Jā, es to domāju arī. Šitas, es domāju, būtu labs. Ja domāju, es trampolīnu vēl šitā te. Domāju, platā, jā? Es domāju, kā braukt, ieskaities un paliekties pāršam te. Nu, pāris šeit barjeri. Bet pirms dāju pa to nobraucam. Es nebraucu, jā. Tā ieskanies vairāk. Tāks. TikTok veidā! TikTok tu esi nevajas, ne? YouTube. Šo tu būtu trigatēm. Vau. Klasnī, da? Da.